var būt zila krāsa, pielieku pie ūdens, iegūt visādas savādākas toņas, bet ne zila krāsa. Bezkrāsainie šķīdumi nav ūdens vien, tie ir dažādi vielas šķīdumi ūdenī. Šīs vielas liek kapos novārījumā mainīt krāsu. Kas nozīmē krāsu mainīšanu? Kapos novārījumā visi šķidrumi maina krāsu vai kapos maisījums maina krāsu? Daudz tev to jautājumu, bet sāksim ar krāsu nozīmi. Vai tu zini, kā garšo citrons kāpu šķidrums? Jā, skāpu, bet ja pieliek cukuru, tad garšīgs. Šo cilvēku maņu izmanto pārtiks ražotāji. Tev taisnība skāps. Tagad pavēro, kādā krāsā ir citrons kāpu šķidrums, kuram pievienots kāpos novārījums. Aveņa sarkanā. Vai ir sanācis pagaršot dzeramo sodu vai pat ziepjūda netīši? Fū, rūks, glums un arī kodīgs. Briesmīgi izklausās un ir arī. Tāpēc uz bērnu ziepēm raksta no tieras, kas nozīmē tās satura maz sārmainu vielu un nekož acīs. Bet paskaties, kādā krāsā ir dzeramās sodas šķidrums ūdenī ar pievienotu kāpos novārījumu. Tātad, ja sārmains tad zils, bet ja skāps tad sārts. Bet kā ir ar citām krāsām? Mēs varam to pārbaudīt. Šis ir dzērienes spraids, garšīgs, bet pavēro savienojumā ar sarkano kāpos novārījumu, tas ir košs sarkans. Tātad mazāk skāps kā citrons skāps šķīdums. Tā var izveidot gāzes vapli, bet vai tikai sarkanā kāpos novārījumā var redzēt vai skāps vai sārmaiņas? Mēs varam mēģināt ar vīnogu sulu, kas ir līdzīgajā krāsā, vai ar melno tēju. Strādā, bet vai laboratorijas nopietniem pētījumiem arī izmanto sulas un dārzeņu novārījumus? Laboratorijās parasti izmanto speciālus indikātors šķīdums, kā piemēram lakmus, kas ir tumši žilā krāsā, metiloranžu, kas ir oranžā krāsā, un fenoftalīnu šķīdumu, kas ir pilnīgi caurspīdīgs. Tu jau zini, ka skolas laboratorijās mēs visbiežāk izmantojam šos universālu indikātors, ar ko mēs varam noteikt arī pH vidi. Mm-hmm.